Latvijas hokeja līgas mačs, kurā tiksies Laukumsaimnieku hokeja klubs Liepāja un Mogo LSPA. Aizvedīja gana pasīvi, kā rezultātā Ulkos pa spēku paņēmienu un tiesneši to atzīst par labu esam. Tagad pretuzbrukums, bīstam moments, skaists moments mainiekiem. Labi piespēles kreiso malu, zilo līniju, un tāds ātrs saspēles tur krīt neveiksmīgi. Mārs Jučers vārtos. Uzvar mainieki. Paskatīsimies, ko tagad izveidos Laukumsaimnieki šajā 5-3 formātā. Nu, saspēlēs aiz vārtiem, tur cīņu vārtu priekšā, un ripa ir pie Lipska. Tā vienkārši. Plānits ar 14 punktiem un Dmitrijs Seļutins ar 13 punktiem. Nu, šeit ļoti teicama iespēja bija. Seļutins. Vienatnē nav partneri, turā nav savs vārtu priekšā. Un Lukā, 1-0. Praktiski gandrīz varētu teikt, ka no nekā izveidojās šis moments, šis situācija. Un Liepājnieki gūst vārtus otrās trešdaļas 7. minūtē. Atkal norādījumu iemetienu punktā. Līdznieki turpina apstiprināt to, kad ir labāk šajā epizodē. Un šeit arī tāda draudīga epizode. Metiens šis panākumu neatnes. Vēl viens metiens, iesaistās cīņā. Jučers, atkārtots metiens, neizdodas. Steidz. Rīdznieki izmantot šo 5-3. Nu vēl laiks ir 10 sekundes. Ripa ceļo ātri no viena pie otra partneri, labas saspēles. Tagad tā aiz vārtiem. Metiens no Asalēņķa, vēl viens metiens, un šeit bīstam epizodi. Nav ātruma mainiekiem, mazākumā, lai ieskat pret uzbrukumā. Bet tā klubdam, krizdam tomēr pavirz Ripu tālāk. Jāsteidz tagad atpakaļ. Tur krīt vairāk spēlētāji, pārkāpumu nav. Un hokeja klubs Liepāja spēlē pilnā sastāvā. Nu, bija draudīgs, jāatzīst, Mogo vairākums. Bet mainieki izturēja. Vai tāda interesanta kombinācija mainiekiem. Šeit bija iespēja panākt 2-0. Uzreiz pēc mazākuma izciešanas mainieki norganizēja tādu interesantu, skaistu kombināciju. Nesen izciet sodu par 2 minūšu noraidījumu. Un te kļūda, tīri pārtver piespēli. Iesaistās Lipsks cīņā, tur daudz spēlētāji, neliela burzma. Viņi pieslido, lai izšķirt sakarsnošos prātus. Arī Lināts Mazurs Māgo. Tāda jaukta maiņa Liepājniekiem laukumā. Labs uzbrukums un... Tagad vēl viens moments. Neliela panika tagad Liepājniekiem vārtu priekšā, un ko gols? Gols. Nu arī Rīdznieki, teiksim tā, kā Liepājnieki no nekā. Faktiski Misēklis iesākot uzbrukumu vēl. Sekundes 10 pazaudēja Mogo hokejisti. Nu tagad iet Rīdznieku zonā. Uzreiz nostājās. Veidot gols! 2-1 realizē Mogo skaitlisko vairākumu un īsā laika sprīdī otro reizi pārspēja līdz šim teicam spēlējošo Māru Jučeru. Nu, kā jau teicu, tagad var, tā teikt, uz pirmā panākuma viļņu šo 3-2. Pētrieciens, metiens. Vēl viens uzbrukums, diezgan bīstams metiens no tuvas distances. Ļoti gudri tagad spēlē Mogo hokejisti. Sanāk gandrīz vai
pašiem izveidot svarīgākais jāuzvar iemetienā. Liepainieki to arī izdara. Grīnbergs piespēlē uz malu. Metiens tavāk priekšas. Daudz cīņas. Ripi ir pie Mogo. Un jau svin Mogo hokeisti uzvaru. Tas arī notiek. Izcīnījuši ir Mogo LSPA hokeisti Baltijas kausu. Krišjāns Redliks paceļ kausu uz savas galvas. Baltijas hokeja līgas, jāsaka, pērnās sezonas uzvarētāji ir noskaidroti. Tie ir Mogo LSPA.